kas var paveikt vairāk nekā tucis parasto elektroinstrumentu, tas ir lieliskais renovators. Pateicoties kvalitātei un veiktspējai, renovators ātri vien kļūs par jūsu iecienītāko darbarīku. Tas paveic daudz dažādu darbu, vieglāk, labāk un ātrāk nekā citi elektroinstrumenti. Atšķirībā no instrumentiem, kur darbības pamatā ir rotējošas vai turp atpakaļ kustības, renovatora darbības pamatā ir svārstības ar regulējumu ātrumu no 15 000 līdz 21 000 minūtē. Šīs svārstības nodrošina ievērojami precīzāku griešanu un sniedz lielāku drošību nekā instrumenti, kuru darbības pamatā ir rotējošas vai turp atpakaļ kustības. Šī mājokļa remontdarba ierīce jums būs noderīga gan veicot pamatīgus atjaunošanas darbus, gan sīkus ikdienas darbus. Tā ir aprīkota ar plašu klāstu papildu piedarumu. Uzlieciet renovatoram kādu no zāģēšanas asmeņiem, lai ātri un viegli zāģētu koku vai metālu. Tas var pārzāģēt līdz pat 5 cm biezu kokadēli. Uzlieciet pusapaļo asmeni javas noņemšanai un izbaudiet, cik viegli ir izzāģēt bojāto plīžu šuves. Pateicoties asmens pusapaļajai formai, jūs varat būt droši, ka neizzāģēsiet tālāk, kā nepieciešams. Ar citiem instrumentiem to labāk nemēģināt. Pievienotais putekļu sūcējs stiprinājums nodrošina no putekļiem brīvu vidi. Jums nav jāstrādā putekļu mākonī un uzkopšana pēc darba ir tīrais nieks. Īpašais skrāpis ļauj bez grūtībām noņemt veco linoleju, kā arī silikonu ap izlietnēm un citām darba virsmām. Uzlieciet pusapaļo zāģa asmeni un esiet gatavs izzāģēt kontaktu ligzdu vietas un pateicoties tam, ka renovator darbību nenodrošina rotējošas kustības, jūs nekad neiezāģēsiet par dziļu. Trīsstūra veida pulēšanas uzgals ir papildināts ar dažāda rupjuma smilšpapīra plāksnēm, mēbeļu apstrādei. Turklāt ļauj viegli piekļūt stūriem un citām grūtaisniedzamām vietām. Vibrējošās līpašīnas nogurdina rokas turpretī svārstības, kas ir renovator darbības pamatā praktiski novērš vibrāciju. Renovators ir izturīgs un kalpos ilgi. Jautājiet mūsu operatoriem arī par 37 papildu piedarumu komplektu, kurā ietilps trīsstūrveida skrāpis, dimanta asmens griešanai un vēl daudz kas cits. Nav svarīgi, vai esat pašdarbnieks vai profesionāls amatnieks. Jūs novērtēsiet renovatora spēju paveikt tik daudz lietu jūsu mājoklī. Šis ir instruments, bez kura vairs nevarēsiet iedomāties nevienu remontdarbu. Iegādājies savu renovatoru. Komplektā saņemsiet arī 15 piedarumu komplektu. Paveic daudzus remontdarbus ar renovatoru. Arī par 37 papildu piedarumu komplektu, kurā ietilps trīsstūrveida skrāpis, dimanta asmens griešanai un vēl daudz kas cits. Nav svarīgi, vai esat pašdarbnieks vai profesionāls amatnieks. Jūs novērtēsiet renovatora spēju paveikt tik daudz lietu jūsu mājoklī. Šis ir instruments, bez kura vairs nevarēsiet iedomāties nevienu remontdarbu. Iegādājies savu renovatoru. Komplektā saņemsiet arī 15 piedarumu komplektu. Paveic daudzus remontdarbus ar renovatoru.